Daudzviet valstī bija vērojamas traktoru kolonas uz ielām autoceļiem, izteiksmīgi plakāti un neapmierināti zemnieki. Arī Latvijā šodien notika lauksaimnieku protesti, tiesa ar citām prasībām nekā virknē Eiropas valstu pēdējo nedēļu laikā. Mūsu zemnieki vēlas panākt tūlītēju Krievijas un Baltkrievijas pārtikas produktu importa aizliegumu, atjaunot 5% PVN likmi Latvijai raksturīgajiem augļiem, ogām un dārzeņiem, arī birokrātijas mazināšanu nozarē, plašāku pieeju apdrošināšanas un apgrozāmo līdzekļu programmām, kā arī atteikšanos no nacionāla līmeņa zemes lietošanas ierobežojumiem. Par lauksaimnieku protestiem Latvijas novados plašāk turpmākajās minūtēs. Un sāksim ar Latgali. Ar lauksaimniecības tehnikas signāliem, saukļiem un plakātiem protestētāji Rēzeknē izbrauca cauri visai pilsētai, piesaistot arī vietējo uzmanību un atbalstu sasāpējušām problēmām, kas pēc viņu sacītā nu sasniegušas kritisku slieksni. Turpina Marta Puzāka no Latgales reģionālās televīzijas. Šodien pasts, rīt skola, parīt zemnieks. Ar šādiem un dažādiem citiem lozingiem Rēzeknē pulcējušies ap 130 protestētāju. Viņi saka, nav nozīmes, vai tā ir lopkopība, graudkopība vai augļkopība. Lauksaimnieki cīnās pret birokrātijas žņaugiem un citām problēmām. Jā, tas ir nūzestrodojis. Vakarā uzskatīja papieri, jo tas ir sagrūtams. Tu nav arī to uzsākt. Tā vāk, saka, Olgot, kas ar papierim namās un tam ledzēgi. Nu, jūs strodot, da, kanēši, nekā nav laika. Jūs citas īva pīpalietis, fotografēja dāls, nu, kāk tā tā ir, nu. Un tas būs laikā īt. Tad nav ar aizsūtēt, nu. Tā kas tā nā īt. Nu, problēmas, problēmas. Protestā iesaistījās zemnieki no dažādām regiona pusēm. Lūdzas, Balviem, Preļiem, Krāslavas un Dagdas. Galvenās problēmas, uz kurām norāda protestētāji, cenu kritums, produkcija no trešajām valstīm, PVN pieaugums. Un tas, ka gada laikā nozarē mainījušies trīs ministri, situāciju padara vēl sliktāku. Lai Krīvijas graudu nebūtu, nu, lai mēs varētu konkurēt, dēļ to, ka graudiem cenas nekēdes nav, nu, daži nūdu nav ar svizī ar savu muķī praktiski ražas nebija, nu, izīt, kā strodom. Ar zaudījumiem dagoja ar banku kredītas ņemt, lai nūzari iekanāt par minerāļiem. Varam darāt, ka francūži uzrakstās 150 prasības īsnāk krauziem, varētu liez mūža galam jūs mēģinot izpildēt attīcēgi. Arī risinojums. Noslēdzoties protesta akcijai, zemnieki devās māju. Lai arī viņi noskaņoti gana karēvīgi aizstāvēt savas pozīcijas, tomēr šīs dienas pasākums beidzās mierīgi arī Rēzeknē. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Bet Vidzemē, Valmieras novadā, vairāk nekā 100 zemnieku piedalījās akcijā, ievērojami palielinot darba dienas gaitas simtiem autovadītāju pilsētas apkaimē, jo traktori un cita tehnika devās lēnā braucienā pa Valmieras apvedceļu. Stāsta Miks Kuncevičs. 143 traktoros, 23 vieglajās automašīnās, 9 smagajās kravas mašīnās braucošie lauksaimnieki dienas sākumā pulcējās pilsētas malā, lai tālāk lēnā gaitā ar braucienu demonstrētu savu attieksmi. Man aiz muguru šobrīd atrodas dažāda veida lauksaimniecības tehnika, kura protesta ietvaros šodien izbrauks pa Valmieras apvedceļu. Protestējošie Vidzemē saka, iepriekšējais gads bija viens no sarežģītākajiem viņu karjerā. Visvairāk kaitina politiskajos gaiteņos notiekošais. Ka mēs nepiekrītam to, ko ar mums grib izdarīt, un parādīsim, kas esam spēks. Atbalstīt visus lauksaimniekus, lai beigtos tā birokrātija un lai mums būtu labāk nākotni. Man neapmierina bezdarbība, vienkārši ir nekas nenotiek, kā vajag. Protestējušo maršruts izstrādās tā, lai nebloķēt dzīvi Valmierā. No pilsētas nomalas tehnikas kolona dodas uz apveceļu. Tomēr lēnā gaita ietekmē satiksmi pilsētas apkaimē. Lauksaimnieku brauciens ilga vairāk nekā stundu. Tomēr arī pēc tā beigām viņi noskaņot mērtiecīgi. Mēs nepie kā nenonāksim. Mēs noteikti, ka ieradīsimies uz Rīgu, jo tikai šādā veidā politiķi un ierēģi ir spējīgi saprast to, ko viņiem prasam. Un mēs viņam prasam strādāt un pieņemt saprotamus lēmumus. Un ticiet man, ka arī zemnieki mēdz būt radoši. Līdz Rīgai. Pie Rīgas arī paliksim.
Zemnieku aktivitāti šodien Valmierā vēroja arī iedzīvotāji ceļu malās un no savu māju logiem. Miks Kuncevičs, Dāvi Cieviņš, Latvijas televīzija. Savukārt Dienvidu Kurzemē ap 200 lauksaimnieku ar savu tehniku veidoja iespaidīgas kolonas uz ceļiem, vienkopus satiekoties Liepājā. Turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Akcijas dalībnieki no rīta pulcējās pie groviņas un pie durbes. Sākumā tika lēsts, ka būs ap 50 traktoru un citu lauksaimniecības tehnikas vienību. Kad šī tehnikas kolona ieripoja Liepājā, tajā bija vismaz 150 traktoru un kravas automašīnu. Kā arī papildus, no Nīcas puses tām pievienojās vēl aptuveni 50. Situācija diezgan traģiska. Viss tās izmaiņas, kas ir lauksaimniekiem pa lielam, diezgan sarežģīts un visi tie zaļie kursi. Kopumā tā situācijā valdība arī visādas risinājumas, visādas protestas jau rīko, ja ir kaut kāda neapmierinātība. Graudu imports, Krievija, dārgie minerāļi, tas viss ļoti ietekmē. Pērkam un pārdonam graudus, palētāk nav nekā viss izaivils. Es domāju, ka valdībai arī nav daudz varianti, jo šīs ir tās lietas, par kurām ir ļoti ilgi runāts, ir diskutēts un vēl ir, bet nu, kādā brīdī tā strīpa ir jāpavelt. Daļa liepājnieku ielās sagaidīja protestētājus, turot rokās valsts karodziņus un izskanēja patovācijas. Sen jau vajadzēja zemniekiem sanākt kopā un parādīt savu nostāju, jo nozarē tik daudz nesakārtotas lietas, manuprāt, kad malečka var šitā savākties kaimiņi, novadnieki kopā un parādīt savu nostāju. Es arī pērku mūsu ražojumus vairāk, ja piemiņu pērku. No viss dārziņu spērt no zemnieka, jā. Un es gribu, lai mums būtu mūsu tīrā Latvija. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme. Atbildot uz protestu, Zemkopības ministrijā sola turpināt iesākto, lai uzlabotu lauksaimnieku iespējas. Nozares ministrs Armands Krauze saka, ir jautājumi, kas jau sakārtoti. Turpretī lauksaimnieku pārstāvi uzsver, ka pēc zemnieku ārkārtas sapulces pēr novembrī esot sakārtots tikai viens jautājums. Turpinājumā ministra teiktais pēcpusdienā pēc protestiem. Šī birokrātija ir kopdarbs gan Eiropa, gan tie, kas bija pie varas, tagad šie plāni tika taisīti, un iesaistot, protams, visi interesētās puses. Bet, ja runā par Latvijas atbalstu, es gribu teikt, ka Latvija atbalsts pat ir šogad pieaudzis, kā mēs zinām, kredītprocentiem divreiz vairāk, apdrošināšanai par trešdaļu vairāk, tā kā Latvijā par atbalsta apjomu sūdzēties nevar. Mēs esam pieteikuši PVN samazināto liku pārtikai un ēdināšanai uz nodokļu pārskatīšanas darbu grupu. Šeit tiks diskutēts, tie arī piedalīsies nu, gan ieinteresētās puses, gan politiskie spēki. Mēs diskutēsim, analizēsim skaitļus un darba rezultāts būs visticamāk līdz vasarai, kad tik plānots nākošā gada budžets. Vai jums liekas, ka šis protests bija nepieciešams šodien? Ja mēs skatāmies tādā plašākā kontekstā, kas ir Eiropas kontekstā, tad jā, viņš bija nepieciešams tiešām, jo nu, šī Eiropas birokrātija liela. Ja mēs skatāmies attiecībā uz tām Latvijas prasībām, tad es uzskatu, ka mēs jau lielāko daļu no prasībām bijām jau izdarījuši vai arī šobrīd darām. Ja? Un līdz ar to tādā kontekstā viņš nebija nepieciešams, bet situācija ļoti smaga lauksaimniecībā.